Gribētos jau ļoti daudz komentēt, gan piekrītot, gan varbūt arī oponējot vienā otrā gadījumā, bet nu, faktiski tikai divas lietas. Vara nesaistās tikai ar vārdu varēt, bet arī ar vārdu izvarot. Un varu stēpni pārstāvus pienākums ir uzgādāt apstākļus, kas novērš iespēju izvarot. Un tālāk. Ar Rietumu Baltiem parasti ar Rietumu Baltiem domā brūkšcilts. Un kurš ir pārējais posms ar Rietumu un Austrumu Baltiem? Tas ir arī ierakstīt grāmatā, tas nav mans. Bet apskatīsim, ja runājot tiek valodu un identitāti, tad es pirms paskatīsimies šo baltu pasauli, kas īsti ir tas, kas mūs vieno. Un cik daudz tas, kas mūs šķir, un kā tas ir skaidrojums. Un, diemžēl, ir tā, ka, ja mēs skatāmies, kas ir kopējs, tad nemaz tik briesmīgi daudz nav. Pirmkārt, mums nav prūšu valodas, kas ir saglabājies. Trīs katehismi un divi vārdu saraksti un vietvārdi. Tas ir viss, ko mēs zinām. Tas nav nevienas dziesmas. Un tikai tur, ja tur ja tam vārdiskie sarakti, Elvings, vokabulārs un grūnau, viens ir darbības vārdu, otrs ir īpašu vārdu. Tātad mums nebūt nav, ne tuvu nav pārskats par to, kas īsti prūšu valodā ir bijis. Nu, tas nozīmē, ka tālāk ejošs slēdziens par to ir pagrūti. Un tas ir lielā mērā spekulatīvi. Ir hronikas, kas arī tā sauktās Imona Grūnau hronika, kas ir stipri un pamatoti kritizēta, kā no zinām viedrokļa skatoties. Bet pastīsimies vienkārši konkrēti no valodas dienu. Kas ir kopējs? Mums ir dievs, lēšiem dievas, prūšiem deivis. Tātad būtu tas pats. Deivis izskaidrojums vienkārši. Rietumu baltu valodās ir eji, kur Balstrum baltu valodās tas pārkop par ie. Jā. Tad tālāk. Pērkons, perkūnas un perkūnis. Tikai vārdi. Tad nākošais jau tikai laišu latviešu laima, laimē, saule, saulē, mēnesis, mēno, prūšu te ir tukšums, nekas nav, mēs nezinām, kā sāc. Ja nav saglabāts. Nu, un tad jau sākās jau atšķirības. Ir zemes māte, žemīna, gan arī vējšiemi, bet tajā pašā laikā ir arī žemēpatis, kas ir vīrieši dzimts zemes dievība, kas ievērojami atšķirās jau mūsu latviešu ciltīmi. Nepārprotam šis te mātes ēģels. Un kur mēs to atrodam? Prūšu pareizi. Tāpat ir jūras māte, vēja māte un tā tālāk. Somuguru mitoloģija pilnā ar mātēm. Un te jau sākās tomēr. Piedodiet ar aizrādījumu, vai tur ir 3000 vai 4000 gadu, par to tiešām nav vērts diskutēt. Fakts ir tas, ka tad ir momentā, tajā posmā, kad latviešu tauta konsolidējās, tad viena no sastāvdaļām bija lībieši. Par to laikam strīdi nav nekāda. Nu tātad, te mums bīdīti gadsi tūkstoši uz priekšu vai apakaļ nav nemazākās jēgas. Bet skaidrs ir, ka mēs esam gaužam maz ieskatījušies šai pasaulē. Ņemžēl dāvim ir pilnīgi taisnība, nav mums salīdzinoši. Ir jau šis tas rakstīts, jā. Ja? Bet tie nav latviešu pētnieki. Igaunis Oskars Lorits, kas uzrakstījis ir Rīvi Rahva Pūsumt, ja? Tas ir rībiešu senā ticība. Un tad ir palikts novārtā kaut kas, kā mēs te arī pie šīs izdevības pievērst uzmanību. Mēs mums ļoti patīk, tas Olimps mums patīk, dievs un visas dievības kārcīs mēs atrodam dainās, bet tajā pašā laikā mēs, bet ja es redzam, ka no viņām jau pašiem baltiem, tas ir latviešiem, lietuviešiem un prūšiem, parādās ļoti maz.
Trūkst visi pārējie, kas mums ir, kur viņi ir radušies, tas ir atsevišķi pētījums. Bet mēs esam aizmirsuši tā sakto mājas kultu, kur ir daudz lielākas līdzības, kur mums pat nav vārda. Es tev kādā sakarībā runājis, piemēram, aprakstos ir runa par mājas kungu. Nav pat saglabājies vārds, kā šo garu sauc. Ir dažādi meža gari un laupu gari, kas savukārt arī saskarās ļoti precīzi ar somu ugrumu priekšstatiem. Bet mums trūkst šo vārdu. Un kur ir piedošana? Izskaidrojums ir būtībā gaužam vienkārši. Kad ienāca tas mācītājs un prasīja, ko jūs uprējat, kur atradat, tur pie Ozoliem ir tieši no Rūjēnas, ir visprecīzākais apskats, kuras vakarā vēl bija, vēl ir daudz no Rūjēnas pie jums. Ir tieši precīzi apraksts par upuru vietām. Ja? Un kad tas mācītājs prasīja, nu, pie kā tad to sauc? Nu, tad bija vienkārši atbildi mājas kungu. Ja? Jo piesaukt vārdu nebija pārāk gudri, zinot to, ka tad iznīcinās. Un līdz ar to arī mums tie trūkst īsti zināšana, arī pat vārdu. Un te varbūt būt, kas pēc darāms. Bet tālāk, tā tad mums ir kaut kam maz. Un pareizi ir, ka mēs esam somu ugrumu baltu. Sajaukums līdz ar to arī mūsu priekšlikos. To mēs esam arī iestrādējuši dzīves ziņas deklarācijā vai definīcijā, kur es runāšu pašā beigās. Kas vēlas, man ir 20 eksemplāru apmēram izdrukāti, pēc tam to varēs arī saņemt no elektroniski. Bet tālāk par valodu. Ja valoda veido identitāti, un par tās pozitīvām īpašībām es runāšu mazliet vēlāk, tad es gribētu prasīt, kā ten man pirmī kaitenī teica, a vai tā latgaļiem tad nav nekādas identitātes un nedrīkst būt? Tātad skaidri runāsim par to, par latviešu valodām. Nepārprotam, latgaļiešu valoda ir latviešu valoda. Man liekas, te nekādu šaubu nav. Bet atcerieties, nu pat apkalnojošo atgadījumu Saimes pirmajā dienā, apkalnojoši ne jau tas, ka Juris Viļums atļāvās nolasīt noteikti latgaliski, bet apkalnojoši bija šī reakcija uz to, ka mēs pat saviem pašu cilvēkiem negribam ļaut runāt un rakstīt savā valodā, kur viņi tāpat gadsimtiņiem kopuši, kā mēs pārējie latvieši. Un kāpēc mēs paši saviem cilvēkiem ņemsim to, ko mēs prasam no citiem, vai dodam citiem? Bet paklausīsimies šeit mazliet ļoti interesanti. Šorīt no internetā, no Latviešu valodas aģentūras izkopēt, jūs varat pārbaudīt tātad, izkopēts teksts, literārās valodas iedziens. Nu, paklausieties, te piedošana slikta dūša pļūst. Savu valodu visi kādas tautas locekļi nerunā gluži vienādi. Arī latviešu valoda dažādi lauku novadu iedzīvotāji un daudz pilsētnieku savā ikdienā runā citādi nekā skolās, teātros, radio, televīzijas vēdījumā. Valoda ir dažādi paveikti. Tie cits no cita atšķiras ar runātāju daudzumu, ar funkcijām sabiedrībā un pašas valodas īpatnībā. Nekoptas valodas paveidi parasti izpaužas vienīgi runā. Plaši pazīstami nekoptas valodas paveidi ir izloksnes. Iedodiet, mēs dzīvojam vēl padomu savienībā. Tas ir visizteiktākais sovietisms. Ja? Bet tas tā ir... bija atļauts pētīt izloksni, grāmatas izloksni sarakstīt. Jā, pētīt, protams. Izloksnēm ir savas īpatnības kā fonetikā, tā arī gramatikā un leksikā. Valodas ziņā tuklēs izloksnes apvieno dialektos. Un līdz ar to arī par dialektu deklarēja latgaliešu vai augšzemiem dialektu, jo nedrīkstēja savu par latgaliešu. Pie tam dialektam vai valodai
lingvistiski nav īstas definīcijas. Nav. Kas ir, kur sākās dialekts, kur beidzās, kur sākās valoda. Tā man, piemēram, tā kā es esmu Zviedrijā studējis, es brīvi runāju zviedriski, man nav ne mazākās problēmas sarunāties ar norvēģi. Es runāju zviedriski, viņš runā norvēģiski. Divas dažādas valodas. Tur pretījumā ziemeļa zviedri es nevaru sarunāties, jo tas runā dialektā, kur es nekādi viņu nevaru saprast, bet tā ir viena valoda. Tādēļ tas taču neiztur nekādā veidā kritika. Tas kritērijs var būt tikai tas, ka ir ilgstošas raksturas, tradīcijas, kādas ir gan latgaliešu valodai, gan latviešu valodai. Un proti precīzi tikpat garas. Tātad šīs diskusijas, manuprāt, 2014. Gadā būtu beidzot jābeidz. Tās vienkārši ir muļķības un savu laiku pārdzīvojušas. Un šīs te reakcijas vienkārši uz viņu, teikt, to runā arī pēc tam presē, kas parādījās, ja, kur gudri vīri skaidroja, redz, ka tā tomēr nevar. Pēc tam, kas te tikai parādās, tiemžēl atkal šī nenormālā lieta, ka mēs arī neatkarības gados neesam mācējuši atšķirt jēdzienus vienots un vienāds. Te ir visa nelaime. Mums nav jābūt vienādiem, man nav jārunā visiem vienādiem. Un nav skolās jāceļ izloksnes ārā. Ja? Paldies Dievam, tas sāk mainīties šodien. Tas arī daļa no tie paši rūvenieši, es vakar biju rūvenē, kā es teicu, un tieši jaunatnē šodien ir lepni, ka viņi ir rūvenieši un runā rūveniski. Un Dievs ar viņiem. Un es domāju, tas pats ir arī citur, ja? Bet joprojām mūsu valodnieki no tā neko nav mācījušies. Joprojām apkarot šīs te pretēji tam, kas šodien ir vajadzīgs, protams, veicināt šo lokālo identitāti. Ja? Ka kurzemnieks ir lepnis uz to, ka viņš ir kurzemnieks un bizemnieks lepnis uz to. Mēs nojaucam robežus tā, ka šodien mēs īsti pat nezinām, kur sākās Latgala un kur beidzās. Jo nav, ja? Jaunā novada, teiksim tā, reforma ir to putru padarījis vēl lielāku. Un padarījis vēl lielāku, ja īstenos tos plānus, kādi ir paredzēti. Ja? Jo tad Vidzemē vispār nebūs pieejas pie jūras, ja tā viss būs Rīga. Apskatieties, kā pie to viss var redzēt. Tā vietā mēs skaļi pļaujam par to, ja pareizi ir, ka valoda ir daļa no identitātes, tad ar to uzaugot, protams, arī bērns sajūt to pašu jautājumu, kā pa latgaliešiem, protams, es prasīšu arī pa citu tautiešiem mūsu, pa mazākam tautībām. Kāpēc, lai viņi nekoptu savu identitāti? Ja jūs priekšā stāv cilvēks, kas visu mūžu dzīvojas ārpus Latvijas, un es pieņemu, ka jūs, nu, neteiksiet, ka man valoda stipri atšķirās no jūsienas. Ja, tā kā tas ir iespējams? Tikai tāpēc, ka mana identitāte bija saistīta ar šo valodu, kur mēs mājā runām, un es esmu, protams, pamatot lepnus uz to, ka man ir trīs mazdēli, kas dzīvo Vācijā, visi trīs runā, protams, latviski. Man ļoti labi runā. Un tā man tam arī jābūt. Bet mēs, diemžēl, šeit būtiski šīs lietas neesam sapratuši. Un tā, piemēram, es vēl citēšu, ka tā var nekopsas runas paveicis, izmanto neliela ļaužu daļa vai no nelielā apvidū, vai kolektīvā ikdienas sadzīvē un parasti tikai sazinoties mutvādiem. Ar to šie valodas paveidi būtiski atšķiras no svarīgākā tautas valodas paveidi, no literārās valodas. Piedodiet, tas tā izskaidra politika. Ja? Kas nojauc mūs, nu, tad jūs teiksiet, ja atbrauks pēc gadiem kāds no Īrijas vai no Anglijas ar vieglu akcentiņu, ja viņš, protams, vairs nebūs latviets, jo viņš neatbildis šim te svarīgākā tautas valodas paveidi. Tās viss ir muļķības, bet šis ir augstākais orgāns, kas ir atbildīgs, kuram būtu jāveicina. Latviešu valodas kopšanu un nevis otrādi. Bet tā ziņā mēs pat neesam sākuši vēl īsti apzināties un sākt mazliet apskatīt. Tas ir labi.